Hei, sveiciens no Saulainās Londonas! Tā ir mūsdienu globālās pasaules priekšrocība. Tu vari dzīvot, kur vien vēlies, strādāt, kur vien vēlies, un ar klientiem, ar ko vien vēlies. Un tu vari arī mācīties, kur vien vēlies un kad vien vēlies, kaut vai sēžot mājās, siltās čībās un ar tējas tās rokās. Starp citu, sievieti biznesā ir tieši šāds webināru cikls. Tu vari mācīties, pieslēgties, no kuras vietas vien vēlies un apgūt būtiskas zināšanas un stratēģijas un pieredzi, lai attīstītu savu biznesu. Ja tev ir biznesa ideja, bet tu vēl neesi sākusi, ja tu esi jau uzsākusi savu biznesu, bet tu saproti, ka kaut kas vēl ir jāpamācās, jo kaut kur mazliet buksējās, vai tu jau kādu laiku esi savā biznesā un gribi pacelt savu biznesu uz nākamo līmeni, šis webināru cikls ir tieši priekš tevis. Mēs esam apkopojuši gan zināšanas, gan pieredzi, gan jaunākās stratēģijas un rīkus, kas tev palīdzēs attīstīt savu biznesu, soli pa solim, no idejas līdz pirmajam darījumam un stratēģijai, kā turpināt. Tu mācīsies gan kā vadīt savu dzīvi, gan kā vadīt savu biznesu, attīstīt biznesu, saprast savus klientus, saprast, kādus pakalpojumus viņiem piedāvāt. Un kā pacelties uz nākamo līmeni no tā līmeņa, kur tu esi šobrīd, tas būs aizraujoši. Ja tev nepieciešamas idejas, ja tev nepieciešama iedvesma, ja tev nepieciešams enerģijas lādiņš vai tā kā spēriens, dari to, piesakies semināru ciklam sievietebiznesā.tk un tiekamies jau pavisam drīz, oktobrī!